Čau, Vivete. Čau. Kādu laiku nav redzēta. Lai prieks tev redzēt. Beidzot tā tuvāk var tevi saredzēt, jā. Skaista palikusi. Laikam tas nav tāds biežs ceļošanas. Nu, laikam. Jā. No vasaras, no saulītes. Nu, es domāju, ka daudz jau tev pazīst un zina to, ja, ka Ivete ir ceļojusi ar kājām, ar autobusiem, ja, ar vilcieniem. Bet tagad laikam viņa izvēlējusies, nevis laikam, bet viņa ceļo jau nopietnāk kaut ko, ja, kaut ko sīkāk var pastāstīt par to. Nu, man ceļošanas paradumi ir mainījušies, jā. Nu, laikam jau, ka ir viss kaut kas pamēģināts, tad gribās, bija iespēja, paldies tev, ka es tiku pirmajā kruīzā, nu, jāsaka tā, tas bija uzreiz pēc pandēmijas. Es zinu, ka daudz jau ir aizmirsuši vispār par tādu pandēmiju, ka mums nebija iespēja ceļot vismaz 2 gadus, nekur nevarēja pulcēties, un tad pēc tam, kad bija iespēja, tad es biju jau 9 kruīzos, apmēram 2,5 gadu laikā, tagad tūlīt jau 10. būs, un vēl 2 prātā, 2 jau vēl būs tūlīt par šo ziemu. Un esmu saslimusi ar šo ceļošanu, jā, tieši ar kruīzu kuģi, jo tas jau nav tikai kuģis, bet tas ir lidojums uz kādu pilsētu, valsti, kontinentu. Tad tā ir padzīvošana tajā valstī, ceļošana ar vilcienu, ar autobusu, pāris dienas varbūt pastaiga pa kādu pilsētu, un tad kāpjam uz milzīgu kuģa, un tālāk sākās tā īstā atpūta. Un tad, jā, kuģis tas nav tikai pārbrauciens no ostas uz ostu, bet arī atpūta. Viesnīca, tā ir mana viesnīca, tas ir mans restorāns, daudz restorānu, tie ir mani bāriņi, tā ir puiši meitenes, kas klāja gultu rītā vakarā, maina dvieļus, viss ir iekļauts cenā, un plus vēl izklaidētāji, kas izklaidē, lai man nebūtu garlaicīgi šī kuģi. Un ir daudz labu koncertu, un viss, kas ko tur redzu, izbaudu, tā ir tā atpūta tagad, un tā ir tā mana ceļošana. Tu vien pat brauc? Jā. Negluži. Man vienmēr kāds brauc līdzi. Jā, mēs esam kompānijā tāda domu biedru grupiņa. Un tur nevar pieteikties neviens cilvēks? Nu, ir vēl vietas, jā. Ir vēl? Jā, ir iespējas. Un vienmēr piesakās, man atliek vien tā uzsaukt, pateikt virzienu. Un kāds jau sadzird un piesakās un braucam kopā. Un tad ir tādi cilvēki, kas aizbrauc ar mani kopā, un pēc tam viņi brauc paši un aicina citus. Un tādas, kā, jo viņi saprot, katrs arī izvērtē, vai patik vai nepatik. Ir jau, kas varbūt neaicina citus. Jā, tas man vispār tā liekas jocīgi, kad skatos Facebookā, kā cilvēki ceļo, ja? Un viņi vienkārši dalās ar to, kur viņi ceļo. Bet bieži vien viņi nesaka, kā viņi tur tika, kāpēc viņi tur tika, un neaicina nevienu līdzi sev. Tad es un tie mani draugi, mēs no kruīzu kluba, mēs aicinām visus brauciet mums līdzi, mēs izstāstīsim, kā tur var tikt, un mēs neesam ceļojuma organizatori kā aģentūras, bet mēs esam tur bijuši, un mēs dalāmies pieredzē, un aicinām visus baudīt šādu ceļošanas veidu, tad ceļams ar kruīzu kuģi. Tāds sajūta, ka tev pieder kuģis? Es pērku katru dienu kuģus, lidmašīnas, vilcienus. Jā, tie nepiedara, protams. Un es pat negribētu, lai man piederētu kuģis. Es gribu ar dažādiem kuģiem braukt, dažādu kompāniju. Jo mums tajā domu biedru klubā ir piekļuve rezervācijas sistēmai, kurā ir visdažādākā kompāniju kruīzu kuģi. Pavisam vienkārši līdz visgraznākie, kāda ir pasaulē.
Un tagad paši graznākie tikai tiek būvēti vēl, un arī tie jau ir iekļauti mūsu katalogā, var nopirkt biļetes uz tiem kuģiem, kuri vēl nav pat pabeigti būvēt. No, kā, ja kādi cilvēki grib braukt, tad kā tad viņiem to tagad izdarīt labāk? Raksti zvani. Man, tev, kādam, kas ir klubā. Un tad, iestājoties klubā, ir piekļuva katalogam, ir zinām nosacījumi, ja, kas jāievēro kluba biedriem. Un tūlīt iestājoties klubā arī var pirkt kruīzu, savu pirmo kruīzu un braukt ceļojumā. Ļoti vienkārši tagad ir. Agrāk bija, jā, kāds teiks, tur jāgaida ilgi, 2 nedēļas vai 3 mēneši. Tagad vairs nav jāgaida, tu vari braukt uzreiz. Ja gribi lētāk, tad pēc kāda laika, tad cik mēnešus tu būsi klubā, tik 100 eiro lētāk tu maksās par kruīzu. Ja ģimenē viens cilvēks ir klubā, vai pārējie arī var braukt? Jā, no ģimenes? Jā, var no ģimenes. Draugi. Katrs kluba biedrs var nopirkt vienu kaīti. Es neesmu ceļojuma organizators, ne aģents. Es nepērku visu kuģi visiem draugiem. Es nepērku biļetes. Es pērku tikai savu kaīti, kas brauc ar mani kopā, bet tajā pašam kaītē, tiem cilvēkiem. Bet, ja tu vai vēl kāds grib ceļot, tad iestājās klubā, un tad var nopirkt kaīti savai ģimenei. Bet, ja ģimene ir ļoti liela, tad ir izdevīgi, ka iestājās vairāk cilvēku no ģimenes. Un ja grib biežāk braukt. Un pieaugušie var braukt, vai bērni arī? Bērni arī, jā, zīdaini brauc, var no zīdaini vecuma, un bērniem ir īpašas atlaides, piemēram, ir kruīza līnijas, kur bērniem, principā, par kuģi nav jāmaksā, viņi maksā tikai nodokļus, līdz 17 gadu vecumam pat. Ir visādi kuģi. Ļoti interesanti bērniem, jauniešiem bērniem. Un senioriem arī. Jā, daudziem noteikti interesē. Kā tur var paēst uz to kuģi? Cik smakas? Tas ir iekļauts cenā. Tur ēšanas iespējas ir liels. Tur ir tāds restorāns, kur tu pats, tā kā bufeti, jā, pašapkalpošanās restorāni ir. Tad ir vieta, kur diennakt pieejams picas, hamburgeri, frīkartupeļi un tāds veidu uzkodas, kas varbūt bērniem patikt, un amerikāņiem. Un ja viņiem, tiešām viņi priecīgi, ka ir tāds stūrīs. Tad ir bāriņi, kas darbojas arī no rīta līdz vakaram, kur var dažādus gan dzērienus, alkoholiskus, nealkoholiskus, visādus kokteilīšus saņemt. Un tad ir restorāni. Un restorāni ir viena veida, kas ir jau iekļauts cenā. Tu aizej uz restorānu, un tev apkārt koeficients, un atnes ēdienkarti, kurā nav cena. Ir tikai ēdieni. Un tu izvēlies, ko tu gribi un cik tu vari apēst. Un tev viss atnes. Tur starters, salāti, zupa, otrajais, visādi veidi, saldie. Un ir vēl tiem, kam viss tas ir jau apnicis, jau dzīvē ir bijis, tad ir maksas restorāni, kur ir ļoti interesanti ēdienu pasniegšanas veidi. Un uz katru kuģa būs kaut kas īpašs, tāds, kas nav uz cita. Un tas ir tā kā šovs jau. Ar slepeniem bāriem, ar slepenām kafejnīcām, kur tev jāatrisina kāds uzdevums, lai tu tiktu atrastu savu kafejnīcu. Vai arī, piemēram, man ļoti patika tāds Japāņu restorāns, tepaņjaki, kad tur ēdiengatu tev acu priekšā uz metāla plātes, un tas, kas gatavo pavārs, viņš tie reizes arī rāda šovu. Tas ir jautri. Man patīk, ka ir jautri. Dzied un rāda jau, spēlē. Un beigās arī garšīgi. Un garšīgi. Garšīgi. Jā. Ēdienu ir daudz. Nu labi, paēdam, jā, un tad jāiet gulēt jau? Nē, vēl ir koncerti. Katru vakaru ir
notiek, dāmām patīk, arī kungiem tagad patīk, var sapulcēties, ka dienu tur ej uz pilsētu un staigā pa pilsētu, bet vakarā sākās vakardzīve, un tad ir iespēja sapulcēties. Katru dienu ir tiek noteikts kāds dreškots, ko kapteinis ir pateicis, kā jāģērbjas. Mēram puķainā kleitā vai baltā vai elegantā. Un vēl ir koncerts, ja, un katru vakaru vairāk koncerti. Piemēram, uz lieliem kuģiem ir pat 3 koncertu zāles, kurās notiek koncerti uzreiz, tev jāizvēlās, kur tu iesi, un katru vakaru cits koncerts katrā koncertu zālē neatkārtojas. Tur ir ko redzēt. Un tad ir tādi mākslinieki un tādi uzvedumi, kur nevajag valodu zināt. Tā ir mūzika, tā ir deja, tas ir cirks, akrobātika, šovi dažādi. Kaut kas tāds. Un vēl uz kuģa ir nakts dzīve, diskotēkas, tad ir karaoke vieta, dziedāšanas iespējas tiem, kas prot dziedāt. Jā. Tad vēl ir kazino. Es pat ar vēl tur neesmu bijis. Tad ir speciāli bērniem stūrīši, tad ir visādas simulācijas spēles, ka ar lāzeriem šauties vai skatīties kino 5D, 6D, vai arī braukt ar formulu, kā pa trasi. Tad ir, tas ir viss, ko var, visādi veidi. Tad ir vēl ūdensprieki, ir tādi baseini, džakūzi, bērniem slitkalniņi, visādas bērnu pilsētiņas ūdenī. Tad ir spā zona, kur ir masāžas, kur ir pirtis, kur ir atkal baseini. Tādas jau kosmētiskie kabineti, frizētavas, barber, tad ir šops, tad ir veikali, kas ir atvērti vakarā. Tad tur atkal var nopirkt visdažādāko zīmolu somiņas, smaržas, apģērbu. Tā kā uz kuģa ir ļoti daudz to vietu, ka īstenībā nevar paspēt nedēļu, teiksim, normāls kruīzs, ja, tad visu nespēju apskatīt. Vienreiz varbūt aiziet uz dažām vietām, varbūt dažas pat neatrod. Tā jau tur var apmaldīties. Nē, vienmēr būs palīdzīgi cilvēki smaidīgi no apkalpes, kas palīdzēs norientēties. Ir maz pilsētiņa, jā. Tie kuģi, ko braucām, tagad bija 2,5 līdz 6,5 pasažieru. 6,5 tas vēl apkalpes locekļi. Ir trešā daļa no. Tad vienam apkalpes loceklim ir 3 pasažieri. Daudz cilvēku uz kuģi. Labi, man ir brauc ar maziem bērniem, ja tu saki, ka tur ļoti daudz iespējas. Kādas tur ir? Bērniem? Jā. Tur, pirmkārt, tur ne tikai maziem bērniem, bet arī tādiem, kam ratiņi, arī pieaugušiem varētu būt, kam kustības traucējumi, teiksim, kaut kādu vai ratiņu krēslā kaut ko. Tur nav sliekšņi, tur ir visur lifti. Tā vide, kā ir iekārtot, tur ļoti ērti visur pieiet. Kafejnīcās, restorānos, visur ir galdiņi speciāli, ir speciāli krēsli maziem bērniem. Tas ir jebkurā vietā. Ēdiens speciāls, ko pienes, ja ir, piemēram, kaut kāds bezglutēna diēta, piemēram, ja tu pasaki oficiantam, ka tev vajag ēdienu tādu, un tev visu ceļojumu laiku, tev būs speciāla ēdienu karta, kas ir ļoti garšīga, vai tur veģetārais ēdiens, vai bez cukura, ja, katrs var atrast, un tāpat bērniem, pirmkārt, tas, lai vecāki ar bērniem labi justos kopā, jebkurā vietā tiek norganizēts. Plus bērniem, tādiem lielākiem bērniem ir bērnu dārs, es nosaukšu bērnu dārs, bērnu
bērnu klubs, kas ir sadalīts pa vecumu grupām. Un bērni līdz ar to paliek bez vecākiem. Vecāki var arī atpūsties kādu brīdi, ja viņiem nav visu laiku jāvēlt uzmanību bērniem. Jā, bērni var atpūsties no vecākiem. Jā, un, piemēram, tīņu vecuma bērni tie ir ļoti priecīgi, jo viņi satiek citus savus vienaudžus. Un atkal tie mazie bērni, viņi arī viņiem ir iespēja spēlēties ar Lego, ja, vai vēl kādiem citām rotaļlietām, kad zīmēšana, viņiem vesela programma, tad tur ir atkal audzinātājs, kas nodarbojas ar viņiem, izrāda kuģi, iztaigā kuģi. Viņi droši vien redz kaut kādas lietas, ko mēs pat kā pieaugušie pasažieri nezinām, neredzam. Viņi zīmē, pārģērbjās un viss, kas interesants bērniem ir. Bērni arī paliek drošāki. Un ļoti daudz vecāki saka pēc tam, ka bērns tagad, viņš ir iemācās sarunāties vai sazināties svešvalodā, arī kaut ko pateikt, varbūt tad arī pieaugšie to iemācās kuģi ļoti viegli, jo uz kuģi runā visādās valodās, saprot apkalpe, tad bērni kļūst tādi pastāvīgāki un viņi mācās geogrāfiju un vēsturi. Pēc, kad viņi ceļo, viņi kuģis iet, piemēram, vidusjūru un piestāja Itālijā, piestāja Francijā, piestāja Spānijas ostā vai kādā salā. Un bērns redz dzīvē, lūk, te ir tā Francija, lūk, te ir tā Spānija, Barcelona. Un skolā pēc tam atgriežoties mācās geogrāfiju un te uzreiz vieglāk to visu saprast. Tās ir dažādas valstis, kur viņas atrodas, kādi attālumi. Un arī tā, pusauģi, kam interesē vēsturi, viņi uzreiz, tajā vietā esot, piemēram, Grieķijā, viņiem būs cita interese, kāpēc tiek stāstīts tik daudz par to Grieķiju, bet tad, kad viņš tur nokļūst, tad viņš redz, kāda izskatās tā Grieķija, vai Amfora, kaut vai kolonas kādas, interesanti, Akropolu redzēt. Visur var aizbraukt. Labi, jā. Tagad, protams, ka katrs interesants grib pajautāt, bet cik man tā nauda vajag līdzi? Es gribu aizbraukt divatā, piemēram. Cik man vajadzētu tā nauda? Daudz, vienkārši nedaudz. Čemodānu? Nē, klubā ir tā, ka tu nopērc kruīzu, tagad tu samaksā visu. Nopērc arī pats lidmašīnu, tu iesniedz un rezervē. Jau tu zini, cik tev vajadzēs, tu visu var samaksāt arī Latvijā esot. Un tad tev vajadzēs, varbūt pārvietoties ar autobusu vai vilcienu, tur uz vietas, kāda vietējām transportam vai taksometram. Un uz kuģi. Tur ir tādas, īpašā maksa uz kuģi ir tikai par dzērienu. Un tad vēl ir tāda, kā saucās tējas nauda, dzēruma nauda, latviski, ja? Tas ir par apkalpošanu, ko atstājam, jo tur ir ļoti labs servis, kā jūs teicat, tik daudz cilvēku, kas palīdz mums labi justies. Un viss, ēdiens iekļauts, dzīvībai nepieciešamais šķidrumi iekļauti. Koncerti iekļauti un viss, divatā, visādi. Es esmu pirkus kruīzu, es rēķinu dienā, cik maksā dienā. Un, piemēram, kruīzu var nopirkt, sākot no 50 eiro dienā, ka maksā cilvēkam, un līdz, cik tu gribi dārgu. Atkarībā no komforta un kuģa un kajītes lieluma. 100 eiro dienā ir ļoti normāli. Bet, jā, tā tad... Tur ir iekļaut dzīvošanēšana. Klubā, jā, tad inkluīšs klubā. Klubā būs citi nosacījumi. Tur, pirmkārt, tev jau 25% atlaidi būs par to, ka tu esi klubā kādu laiku. Tad, atkarībā no tā, ko tu būsi padarījis, tad tev varētu būt arī 50% atlaidi, ja tu arī citus aicini būt par klubu biedriem. Tev var būt arī tā, ka kuģis vispār nav jāmaksā par kuģi.
Ja, viens ceļojums gadā tāds iespējams, ka, ja tu vairāk kaut ko padari. Un plus vēl, pateicoties klubam, tu saņem bonus, kurus var iztērēt arī pērkot lidmašīnu un viesnīcu. Tā kā, principā, klubs nodrošina to manu ceļošanas vajadzību. Nepieciešamību. Jā. Un to arī... Konkrētāk tas ir tāds saruna nosacījumi, zinām, jā, bet viņi visi ir izpildām ļoti daudz cilvēku pasaulē jau to dara. Un tas skaitlis jau ir 2 miljoniem. Nu, un ja kāds tiešām ļoti vēlās braukt, tad viņš var satikt, pazvanīt tev, rakstīt. Raksti, zvani, atrod Facebookos un citur. Es saprotu, ka pietiek, es esmu publiskojis savu telefonu numuru, es esmu publiskojis savus sociālos tīklus. Mani var atrast, var arī e-pastu uzrakstīt. Atrod cilvēki. Tie, kas grib, tie atrod ļoti ātri. Kur tu rudenī laidi? Es pat braukšu tagad rudenī no Stambulas ar MSC Splendida kuģi. Un otro reizi uz šī kuģi būšu. Ceru, kādu pazīstamo satikt no Apkalpas. Un mēs brauksim no Stambulas, Grieķijas salas, tad Itālija, Bari, Trieste, tad Splita, Horvātijā, Melnkalne, Dubrovniki, Horvātijā, Melnkalne, Kotora, jā, Korfu, vēl Mikēns un tad Pireja arī bija Atēnas. Jā, ļoti daudz. Nu, vēl Katakolāna. Jā. 10 ostas, 11 ostas. Nevar galvā to paturēt. Oči. Jāraksta, Tur jāfilmē. Tur noteikti silti ir. Nu, jā, nu tur jau ir vasara. Normāli, oktobrs, novembrs, jā, labi. Vajag rudenī braukt uz siltām zemēm, tāpēc, ka pagarina to vasaru. Man ļoti patīk. Vislabāk man patīk braukt rudenī, novembrī. Tad, kad te ir tumšs, drūmi, nāk ziema, augsts, tur vēl ir zelta rudens. Nākošo gadu? Nākošo gadu es braukšu pāri okeānam uz Dienvidameriku. Nu, vispirms lidojums uz Čīli, Santiago. Un tad 2 nedēļās apbrauksim apkārt Dienvidamerikai gar Horna ragu. Tu Antarktīdai būšu jau. Redzēsim, kur pingvīni, kur varbūt vēl kāds, nezinu, vaļi varētu būt vētras, nu tāds ekstrēmi bišķi. Bet tā drošības sala ir kuģis, jo tur viss būs silti un labi un vislabāk augstākajā līmenī ir. Un tad 2 nedēļās apbrauksim apkārt Dienvidamerikai, apakš no Santiago līdz Buenos Airesai. Un tas ir Argentīna. Bail, nav? Nu kā? Nu, kuģis tur šūpojās un... Jā, man patīk. Man patīk. Nē, bet vispār kuģis šūpojās? Nu, šūpojās. Nu, ja ir tāda liela viļņa, tad drusku jūt. Jo šiem moderniem jaunajiem kuģiem, kruīz kuģiem ir tāda speciāla stabilizācijas sistēma, spārni zem ūdens. Es skatījos YouTube, tie spārni vēl pagriežās tā kā vajag, lai kuģis būtu stabils. Nav tā kā vecos laikos. Tā jau nav ko baidīties. Nu kā, ne, tas nav, es vispār nezinu, kā tur jābaidās. Es varbūt nebaidos, no kā. Man vienkārši gribās papildināt savus spāņu valodas zināšanas, ja, lai es zinātu vairāk par 10 vārdiem. Varbūt 100 vārdus, jo tajās abās valstīs nav tikai spāniski. Tur angliski ļoti maz. Nu tā, tas ir tas. Nu kā es baidos, ka es nevarēšu izteikties.
varbūt satraudzēties būs grūtāk. Zīmju valoda visur darbojas un arī, īstenībā ir taču galvenais zināt, ko tu gribi. Visi var saprast. Jā. Ceļu uz mājām atradīs vienmēr. Atradīs, jā, lidmašīnas biļetes. Nu un vēl? Nu, tad pēc tam. Es tagad situ sev pa pirkstiem, es neskatos nevienu kuģi. Bet īstenībā mums ir tāda jau es zinu, ka es gribu vēl, un es arī gribu uz Norvēģiju, noteikti. Tā ir jābūt vasarā, kad tur ir vasara, lai varētu aizbraukt līdz pašiem ziemeļiem Norvēģijas. Varbūt pat vēl līdz Špicbergenai vai līdz Grenlanda arī bija doma, bet laikam garu atvaļinājumu. Bet katreiz no Norvēģija. Un tagad vēl, Japāna. Japāna grib. Āzija, vispār uz Āziju. Jo, tas ir lidams uz kādu, vai Singapūru, vai Tokiju, un tad kuģi tālāk. Tā plāni kā Napoleonam. Taču, jā, vai kaut vairāk brīva laika būtu. Vairāk atvaļinājums nopelnīt. Es pat neskatos labi, jo neskatos katalogā, jo ir kārdinājumi, ļoti daudz kārdinājumu, bet tagad tūlīt rudenī būs labās cenas priekš nākošā gada. Vienmēr ziemā visāds labi piedāvājumi, lētāk kuģi, lētāk kruīzi, tur visu laiku jāskatās. Tā kā viss, kas domā braukt kruīzā, tad tu iesaki stājieties klubā? Jā, un stājieties tagad. Nedara tā, es pavasarī gribēšu braukt. Es pavasari nopirku jau tagad. Jo tagad bija izdevīgākas cenas, labākas cenas priekš pavasara kruīzi. Un tūlīt novembrī, decembrī būs labas cenas nākošā gada. Vasarai, rudenī, varbūt pat aiznākošiem gadam jau. Arī tā var. Un ir visādi piedāvājumi. Tāpēc ir svarīgi būt tur. Ir bijuši arī tādi ļoti izdevīgi piedāvājumi, kas ir tikai dažas dienas. Nav jau tā, ka tikai latvieši pērk, bet pērk visu pasaules cilvēku caur šo klubu. Tie miljonus cilvēku, viņi jau arī skatās. Un ieraugu kādu jauku ceļojumu. Uz kuģa var, tātad vienā reizē, 3000 cilvēku, varbūt 4000, varbūt 6000. Tas ir čiks, viss jau ir izpirkts. Tad es arī nevienmēr lētāko ir, mēs, protams, sākumā skatāmies lētāko. Tad, kad klubā esi ilgāk, tu sāc skatīties, lai būtu komforts, lai būtu balkons, varbūt pat speciāls jūti, vai ir tāds jachtklubs, uz kuģa tāda teritorija, kur citi ierobežoti. Jā, tikai dārgās biļetes. Ir cilvēki, kur ir savs restorāns, kur ir tas cilvēks, kas tev viesnīca, kā viesnīcā, tev palīgs, istabu uzkop, jo pat pašam čemodāns nav jāizkrāmē, jāsliek skapī. Nekas tev nav jādara. Viņš dienu nakti ir ar tevi, kā kalpotājs. Es nezinu, ko es darīju tādā situācijā, bet jāpamēģina. Es to var tikties. Pamēģina. Pamēģināšu, jā. Viss vēl ir priekšā. Jā. Vēl ir ļoti interesants maršruts. Tas no Londonas, Southamptons uz New York. Tā ir Queen Marija kuģis, Cunard firma, kruīza līnija. Tas tāds veclaicīgi bišķi, angļu stilā. Titaniks. Jā, mūsdienu. jā, ar angļu pēcpusdienas tējas dzeršanu. Tā.
Sēra. Sēra tur brauc un dāmas. Dāmas. Tur jau vajag speciāls drēbes. Tur vajag drēbes. Tur nevarēs tā. Šortos tur nevarēs. Cigāru vajag. Ko te vēl tie sēri dara? Vai jāmāk rīkoties ar nāzu un dakšiņu? Nu, viskiju vajag. Viskiju vajag, jā. Jā, to vajag. Vajag kurpes vajag. Jā. Arī varbūt. Es nezinu, es nav apģērbu, jo dāmām garās klējas varētu būt grasnes. Tā kā kungi dāmas, gatavojieties ceļot no Londona uz Ņujorku. Brīnišķīgi. Vienu nedēļu. Meklēt, jaunas dzīves meklējumos, jā. Jā. Un tad vēl ir tādi kuģi, kur ir tikai pieaugušie. Virgin Linija. Tur bērni nav. Tur tikai pieaugušie. Tur ir pieaugušo programmas. Nezinu, ko tur dara. Nūdistu pludmala. Jā, neviens nestāsta. Viņiem ir citas ostas, tas nozīmē citas pludmales. Jā, ļoti interesanti. Man liekas, no mūsu kluba brauc Antara Vilna. Jā, teica, baigom. Viņi vēl grib, viņi tiešām teica, ka neko citu vairs ne. Mēs arī gribam pamēģināt. Jā. Braucam. Atā. Atā.